dodamies tagad uz Braslas Lejteci, vietu, kur varbūt ir mazāk staigājuši un kur tiešām vērts pastīties vēl kaut ko. Jo pēc pirms diezgan daudziem gadiem un gadījās tur būt tumsā un nokļūt kādā noslēpumainā kanjonā, nu, kurš līdz šai dienai tā arī nav turisma apritē iegājies. Vismaz neesmu redzējis daudzos Braslas video, ko dažādi pārgājienu grupas ir filmējušas. Neesmu redzējis šo kanjonu. Nu, mēģināsim šodien apstīties, kur tas ir, un, ja labi izdosies, atradīsim to. Pašlaik esam vēl ar vienu inciemā, bet nu drīz jau būsim Braslas Lejtecē. Atstājam inciemu un konsekventi tuvojamies Braslas Lejtecē. Ceļš ir lielisks. Slīd lieliski, pareizāk sakot. Žāl, ka nav slīdis šodien. Esam nonākuši pie lejas ķešiem. Te jau kļūst interesantāk vide. Un tepat lejā jau sākās gravas, kuras noved tieši Braslas Lejtecē. Paiesim gabaliņu augstāk un tad iesim pa virsotni. Pa labi. Lai nebūtu uzreiz jābrien pa gravas pielūžņotajām, teiksim, gultnēm. Smalki izsakoties, lai neteikt dibeniem. Iesim tagad gravā lejā. Es ceru, ka mūs neies nepārmetīs, ka mēs te gribam noiet. Nu, teorētiski, ja mums vairāk uz to pusi vajadzēja. Nu, mēģināsim. Es domāju, ka tas cilvēks, ja te dzīvo, vai nu viņš iznāks un dusmosies, tad mēs iesim atpakaļ, vai nu neiznāks un nedusmosies. Tad mēs iesim uz priekšu. Un cilvēks kopj kociņus, lai zaķi neapēd. Varētu jau iet šajā gravā, bet tā būtu viena grava uz priekšu. Tā būtu tāda maza nohaltūrēšana, ko es negribētu. Tāpēc tomēr dosimies šeit lejā. Šeit lejā. Izskatās gan, ka neviens ne tagad nedzīvo. Bet nu gatavojās to darīt. Nu jā, te tāda pamatīga leja sākās. Kur mēs iesim? Te pat no vareniem dižozoliem iztek daudzi avoti. Šis ir viens no tiem. Arī jauks dižozols. Nu, pie 4 metri apkārtmērā. Diemžēl un otrs puses koks izrādījās pamatīgi satrupējis. Mērījām 4 metri aptuveni ir. Bet nākotni kokam... Nu, šeit grāva jau iezīmējās skaidri. Šīs gravas Lejtecē vai arī kādas citas kaimiņa gravas Lejtecē, tad arī jābūt kanjonam. Tālāk drausmīga kritala. Krustu šķērs, egļu stumbri. Sakrituši pāri upītei. Nu, mums jau arī nāksies par tiem pasoļot. Labāk iet pa augšu, jo pie upes viņi visi ir pārkrituši pāri. Un tad jālien pa apakšu vai jākāp pāri. Tas ir ļoti sarežģīti. Tāpēc labāk iziet tajās vietās, kur nogāze nav tik stāva. Tur viņi guļ uz zemes. Un katrā ziņā vieglāk pārējām šie stumbri. Ejot pa šādām vietām, ieteicams atjekoties. Jo tiešām, nu, ir plus 3-4 grādi.
bet ejot pa šādām gravām, kļūst varen karsti. Galvenais, lai soma pietiekoši liela. Nu, lai var salikt, somā jābūt tādai, kur var visu nepieciešamo ievietot. Tā skaitā drēbes, kuras var kļūt par traucēkli. Te pavisam forši kā vasarā šķērsojām tādu ceļu. Un aiz ceļa, zem ceļa, upītes grava kļuva nu jau pavisam līdzīgi kanjonam. Bet iežu vēl nav, tā kā īsti vēl nezinām, vai tā ir īstā kanjona grava. Bet nu iespaidīga. Un pats interesantākais, ka šajā vietā nav sniega. Viss ceļ bija sniegs un šeit pazuda. Tātad mēs pa lejas Ķešu upīti nonācām pie Braslas, un tur tālāk arī Gauja. Nu, šeit ir tāda jauka vieta, kur var redzēt gan Braslu, gan tālumā tās ieteku Gaujā. Pie lejas Ķešu strautiņa ieteiks Braslā, mēs redzam arī vairākas skaistas vecas liepas. Augšpus lejas Ķešu strautiņa ieteiks Braslā, Braslas pamatkrasts pietuvojas upītei. Un turpmāk mēs iesim gar šo te pamatkrastu. Tātad esam nonākuši kanjonā. Mūsēsies par gaisu, es ļoti satrupēju. Mūsēs kā roku pagarinātāji. Pirmais, tā sacīt, androgēns. Jau akmens laikmetā cilvēku mehāniskās rokas ir nūjas. Jo, kanjons, super! Un augšs neredz, un apakš redz. Kanjons riktīgs. Jācāk jau filmu. Esam nonākuši pie piektās gravas, skaitot no Braslas lejtecis. Ir vērts apskatīties, vai te nav kāds iežu atsegums.
Ejam pa piektās gravas strautiņa ledu. Esam sestās gravas ielējā. Atrodām apmēram 2 metri augsts, ja? 2-3 metri augsts iezītis. Nu tāds ar aliņu. Šauru aliņu. Kur it kā cilvēks nevarot ielīst. Vai ne? Ne. Nevar, ja? Pa tāciņām šādā laikā iet ir gandrīz vai bīstamāk nekā pa sūnām, jo tās ir slidenis un ļoti viegli var noslīdēt un krist. Tāpēc gandrīz vai jābrien pa mežu blakām paralēli tāciņām. Un tur tālumā jau es skatos spīd smilšakmenis klīns un būsim nonākuši pie laupītāju adamaita klintīm. Jā, taciņa tāda pavisam apledojusi un gluma. Jā, paslīdē. Labāk, iesim pa sūnām. Nu, re. Re. Un te mēs esam pie adamaita klintī. Laupītājs adamaitis Leons, starp citu. Vairāk gan darbojās Jelgavas pusē. Bet nu laikam kādreiz bija sirojis arī šeit. Uz Valmieras pusi. Un stāst, ka šeit, šajā klintī, bija ala, kur viņš apmeties. Iesim skatīties, kas te tur īsti ir. Vēl saglabājies. Lejā taciņa, lai tiktu pēc tam augšā
Adamite klintī. Un šeit pat ietek neliela graviņa Braslā. Un tāpēc ir ieteicams šādā slīdošā periodā doties pa graviņu nedaudz uz augšu, kur viņi kļūst lēzenāk un mierīgi pārkāpt otrā pusē. Ja negribam stāv, šļūkt pat aciņu uz leju. Un tas tās risinājums pārgājieniem saudzīgs. Jeb cilvēkiem draudzīgs, kā varētu labāk izteikties. Un te jau arī cilvēki ir tādi taciņi metuši. Asim redzot, ņemot vērā šādu iespēju. Man gluži nav jāiet pa pilnīgi neiebradātu vidi. Nu, un drīz mēs nonāksim tādā patīkamākā vietā, kur var šķērsot graviņu pirms Adamite klints. Daži vārdi par Adamite. Tātad viņš darbojās no 18. Gada līdz 20. Gadu vidum, kad viņu notvēra. Nu, un kādu laiku, kā jau es teicu, darbojies arī šajā pusē, bet pārsvarā tomēr Jelgava un Jelgavas apkārtnē. Nu, rei, te jau graviņi pavisam lēzen, var mierīgi nokāpt lejā. Protams, otra puse ir diezgan stāva, bet tad ar sūnām. Un jāiet ir nevis vertikāli augšā, bet slīpi, kā saka alpinisti traversā. Un tad nekādas problēmas nav arī pārvarēt dziļas gravas. Tagad mēs esam gravas dibenā, jeb gultnē, smalki izsakoties, un mierīgi kāpjam pa nogāzi augšā, nevisai vertikāli, gan drīz vai horizontāli, paralēli upītei, un tūlīt jau būsim augšā bez liekiem kreņķiem, bez slīdošām taciņām un sadauzītiem dibeniem. Un nu mēs esam Adamite klints virsotnē. Un te viss ir apledojis. Neliela kļūmīga kustība, un mēs slīdam un lidojam no 10-15 metra augstas kraujas Braslā. Tā esam klāt pie Adamite alas. Pēc nostāstiem šajā alā viņš kādu laiku ir uzturējies, kamēr laupīja šajā pusē. Apstīsimies, kas te tur iekšā. Jā, nu forši. Vērts atnākt. Un iet. O, cik labi. Jā. No, lietus te var paslēpties. Esam Adamite alā. Šeit mēs redzam senos devona laika nogulums. Un šeit aug pardītis, saldsaknītis. Izrādās mēs bijām mazā Adamite alā. Un te patās blakus pa stāvu slīdīgu nogāzi uz augšu ir lielā Adamite ala. Un šī te visa Adamite klints. Thank you.
Esam Adamaita alā. Pirmīt mēs bijām iegājuši tā sauktajā mazā Adamaita alā. Nu, tagad esam lielajā. Nu, stāst, ka Adamaitim bijus vesela banda, ar ko viņš kopā sirojas. Nu, šeit varētu sagulties vesela banda, cilvēku 10 pa nakti, lai īstajā brīdī dotos uz Valmieras ceļu un apturētu vezumniekus. To laikā vēl īsti mašīnas nebija. Tas bija no ap 18. Gada, 20. Gada pagājušajā gadsimtā. Laupītā izskrēja no meža un uzbruka vezumniekiem. Salaupīja mantas dažādas naudu un devās atpakaļ uz savu mītni, Adamaita alā, šeit. Grūti te piekļūti bija viņiem. Stāva krauja un jālien pat šo stāvo krauju, lai tiktu augšā. Bet mēs to arī izdarījām. Ja es tur nākšu lejā, tad es tur nākšu lejā. Uzmanīgi apsties visas saknes uz priekšu, kur tu varētu nu, pieķerties. Saknu. Tur? Te vairs saknu nav. Es vēl atceros, ka galvenā Brasles strauma tecēja šeit. Tagad šeit gar Adamaiša klinti tek maza urdziņa. Un Brasle izrāvusi jaunu gultni otrpus lielās eglis. Un tagad šeit ir tāda tā kā neliela saliņa. Nu, tagad pa mežiem dodamies atpakaļ Inciem virzienā. Brīžam pa taciņām, kamēr tās neiet uz nevēlamo pusi. Nu, un ja vajag, dodamies arī taisni cauri mežam. Kā tagad. Ja mežs ir, teiksim, tāds labā stāvoklī, ka patīkam pa viņu iet ir. Jo drīz jau tumšs. Mums ir jātiek stundas laikā līdz mašīnai. Vismaz tajā rajonā jābūt. Nu, skaists mešs, egļu mešs, bēris. Egļu bēris. Pa brīžam dažādi ceļi. Bet nevis iet vēlamā virzienā. O, tepat ir izbraukāts ar kvadracikliem, es skatos. Tādas diezgan spēcīgas sliedes. Jā. Nu, paiesim gabaliņu, kamēr kreisā pusē grama. Un tad atkal turēsimies konsekventi Inciem virzienā. Ejam pa kādu ceļu, ko izbraukājas meža tehnika. Nu, ja iet mūsu virzienā, tad da, arī tāds brīnums. Dubļainais ceļš drīz iziet uz laukiem.
Esam pie kalnu slūnām. Un starp citu arī Adamaišu iezi, citreiz sauc par slūnu iezi. Tātad faktiski vistuvākās mājas slūnu iezim, jeb Adamaita iezim, no kurām iezis iegūs arī otru nosaukumu. Lūnu klēts veca, senlaicīga. Slūnu un ozols. Un šeit ir kaut kas, kāda vieta, kur Latvijas meži pārvēršās zāģu skaidās vai koku materiālos. Interesanti. Laikam jau skaidās pa daļai. Varbūt kaut ko ražu arī. Un šeit slūnas, kalnu slūnas un tālāk lejas slūnas. Maršruts ir beidzies. Atgriežamies Inciemā. Lietus sāk līt, ugunis spīd, ir vakars vēls un lietus līst, pa Inciemu kāds turists klīst.